Es gribu varbūt ātru aptauju. Varat lūdzu pacelt rokas, kurām darbos sanāca saskarties jau ar low-code? Es varu palūgt pacelt roku. Jā. Nu, ir jau faktiski, ja? Tā ziņa nonāk. Daži vārdi varbūt par low-code kā tādu, Emergent varbūt mēs ne tikai ar Microsoft Power platformu nodarbojamies, tur arī Mendix, tur arī citi risinājumi. Tā kā mēs nesakam obligāti Microsoft, mēs šeit ne jau tāpēc to rādam, lai viņu reklamētu, tikai mēs esam sapratuši tas stipras puses, bet ir arī citi rīki, protams, kurus jūsu organizācija var izvēlēties, kurus no tiem jūs gribētu izmantot. Es gribu varbūt uzskaitīt tās priekšrocības, kuras es pats ieraudzīju. Es ieraudzīju, ka tie uzņēmumi, kuri strādā pie tā, arī to ir sajutuši. Tad, pie tām priekšrocībām var attiecināt ir vieglāka ienākšana tirgū, zemes izmaksas un ātras piegādes laiks. Ātras piegādes laiks nav tikai laika ietaupījums. Ātras piegādes laiks nozīmē, ka mēs neiekuldamies pārāk daudz. Bieži vien, tad, kad mēs strādājam kaut ko un kaut kas tur nelīdz galam, mēs vai nu secinām, ka pusi no tā, ko mēs izstrādājam, vairs nav vajadzīgs, vai prasības jau uz to laiku mainījušās, vai vēl bieži tas notiek tehnoloģijas noveco. Mēs izstrādājam, tā sistēma bija jauna, pagāja 2 gadi, viņa jau mums ir mantojuma sistēma, kā čemodāns bez roktura. Ja? Low-code nozīmē, mēs izstrādājam, pat ne nedēļu, pat dienu laikā, ieraugam, dabojam atgriezenisku saiti un varam diezgan ātri palaist. Tur drīzāk cilvēka pierašanas spējas, cik ātri cilvēki pierod pie tā. Un tad mēs principā varam izmest aplikāciju un izstrādāt jaunu. Un mēs neieguldam neko daudz. Un mēs drīkstam arī kļūdīties kaut kur. Un tā kļūda mums dod pieredzi par to, ka mēs saprotam, tur patiesībā vajadzēja tā, un mēs arī ātri varam pārtaisīt. Tas nozīmē, mēs nezaudējam tur, neieguldam, neiegrūžam tur simtus, tur gaidām mēnešus vai gadus, kamēr sākam strādāt. Integrācijas starp esošām sistēmām. Pat cik ir automēti domāts nevis tikai jaunu apu izstrādāt, kā, teicat, smuku Exceli. Mēs varam savienot esošās sistēmas vai pat papildināt tās. Ja pieņemsim, ir esošā sistēma, organizācija izmanto, Microsoft Dynamics vai tur Oracle Finances vai Horizon. Var blakus uztaisīt tādus tūļus, instrumentus, ar kuriem lietotāji strādā, izmantojot daļēji datus no esošās sistēmas. Izstrādi var veikt ne tehniskie cilvēki. Tātad, jebkurš cilvēks, kuram ir laiks un vēlēšanās, var veikt izstrādi, kas ir diezgan skan pārsteidzoši. Jebkuras biznesa idejas automatizēšana dažu minūšu laikā. Tas ir burtiski ņemam idejā, saprotam, jau novizualizējam, un cilvēks no biznesa jau uzreiz redz, kāds tur rezultāts. Uzturēšanas sloks, IT daļa, tāpēc arī izvairās, tāpēc, ka tur arī nav bezgalīgi resursi, un bieži vien, ja mēs izstrādājam kaut ko lielu un smagu, to arī grūti un smagi uzturēt. Mēs zaudējam laikus un resursus un plānojam diezgan lielus līdzekļus uzturēšanai. Šeit uzturēšana daudz vienkāršāk, šeit ir mākoņu pakalpojumi arī un standartizēt integrācijas rīki. Pilsoņu izstrādātāja uzplaukums, citizenship developer, ja, tad tas ir pilsonis, tas vairs nav developers, kuru jāgatavo, kuru jāatrod, kuru jānotur. Ja? Un paaugstināt produktivitāti, jo mēs tiešām daudz straujāk kļūstam produktīvi un digitalizējam kaut ko, nekā gaidam, kam ir tas risinājums tāds. Programmatūras izstrādes demokratizācija. Ar demokratizāciju es domāju, ka jūs neesat diezgan tādai bīstamai lietai, ko valsts pārvalde arī zinu cieši. Atkarība no vienā izstrādātāja. Jūs esat izstrādājuši lielisku sistēmu, sākumā viss smuki, paiet laiks, jums vajag pamainīt kaut ko. Jūs vēršaties pie viņa un saprotat, jūs nevarat vērsties ne pie viena cita. Tas viens piegādātājs jums vienīgais var nosaukt savu tarifu, un kādu viņš jums nosauks, ar tādu jūs būsiet spiesti iet un budžetu prasīt. Ja? Šeit tas nozīmē tā, jums nepatīk viens piegādātājs, jūs ejiet pie nākamā vai patstāvīgi attīstāt, un jums ir brīvība. Tā ir tā demokratizācija. Ātrā prototipēšana, Ilva ļoti labi piemēru parādīja, viņa pati pat sākumā jau sāk veidot prototipu. Tas nozīmē jau domas rodās, ko tur vajag uzlabot, precizēt un kā tam vajadzētu izskatīties. Inovācijas.
To, ko es dzirdēju no Ilvas, tas ir pat plašāk nekā es biju sākumā iedomājies, kad mēs tikko uzsakam sarunu ar digitālu aģentūru. Tātad Ilva jau iet domas uz to, kādas inovācijas vēl var izmantot, ko mākslīgais intelekts var dot. Ja? Jo tas ir tas ļoti korelē ar Alda stāstu, ka mēs nevis cilvēkam visu laiku liksim, bet mēs solis pa solim šo risinājumu liksim tā, lai sistēma mums priekšā pasaka, ko darīt. Un noteikti būs brīži, kurus varēs atsekot, kur vispār cilvēku vairs nav jāiesaist. Mēs varam pēc noteiktas situācijas, pēc noteikta faktora kopuma jau padot datus tur, nopublicēt EISā vai kaut ko ielikt iekšējas sistēmās, mainīt statusus. Bet tas tikai laika gaitā, solis pa solim. Nevar uzreiz ielikt tur 3. stāvā, tomēr jāiet pa kaut kādiem pakāpieniem. Un brīvība koncentrēties uz biznesa attīstību. Konkrēti par Power platformu Ilva ieskicēja, tā izskatās tā draudzīgā saimītē, pat cik viņa nāk no Microsofta, tad tie lietotāji, kuri pieņemsim ikdienā strādā ar Exceliem, neviens šobrīd nevar izvairīties no Exceļa, viņam tā vide tomēr būs pazīstama, jo viņa ir tādā jau kaut kas līdzīgs, ja? Bet tur ir sistematizēti dati. Un neuzreiz visus elementus jāizmanto, pieņemsim, diez vai uzreiz virtuāls agentus vai tur publicēšana ir vajadzīga. Sākumā jāpadomā vispār, kā datu avotu strukturēt, lai nav salausti Exceli, lai nav kaut kādi sadrumstalot e-pasti vai kaut kas Teamsā, kaut kas SharePointā, kaut kas diskā, kaut kas ERP, kaut kas personālā. Mēs domājam, kā sistematizēt datus un apvienot viņus, kā automatizēt, kam sūtīt atgadinājumu, kādus datus padot citai sistēmai pie kādiem nosacījumiem. Un biznesa cilvēkiem viens no mīļākajiem rīkiem ir Power BI. Es zinu, ka daudzi biznesa cilvēki, pat tad, kad nav sistematizēti dati, viņi mēģina savu Excel ielikt un tur novizualizēt. Daudzus arī top vadītājus, kuri pirms doties, uz kaut kādu, valsts, viņi apvienojas ar kaut kādu vizualizāciju no sava Excel. Ja? Patiesībā tur būtu jābūt strukturētiem datiem apakšā. Un iespējami izaicinājumi, ko mēs varam risināt ar šo rīku, viņš nav atslēga jebkam. Ir, protams, uzdevumi, kuri jārisina tādā pamatīgākā pieeja. Savukārt, pieņemsim, jūs saskaraties ikdienas darbos ar fragmentētiem, nesistematizētiem datiem kaut kādos procesos. Ir viena sistēma, te nav sistēmas, te ir e-pasts, te ir Excel, te vēl viens Excel, te ir versijas. Tad ļoti vērts padomāt par šo. Darba plūsmas neesamība. Es redzēju ļoti daudzus Exceļus, kur paši Excel uzrakst, lūdzu aizpild šo. Šo mēs mēģinām, lai cilvēks nedod ko nelabo. Ja? E-pasta paskaidrojumu. Ja nav plūsma, tad arī ir vērts padomāt, lai tā plūsma tomēr sistematizētu. Informācijas dublēšanas kļūdas, grūti vizualizēt, nevar ātri iegūt aktuālus datus. Jo, piemēram, to, ko Ilva stāsta par Rīgas pašvaldību, es iedomājos. Kāds ir uzdevums pašvaldībai? Rūpēties par idziniekiem. Kā rūpējas par idziniekiem? Caur iepirkumiem, caur plāniem, caur attīstību. Un, pieņemsim, vadībā tur iecerējusi kaut kādus labus plānus darīt, bet iepirkumi neiet, un vadībā nespēja atsekot, pat nespēja paredzēt. Ja, pieņemsim, iepirkums jūnijā nav izsludināts, mums būtu jāredz, ka mēs līdz gada beigām vairs neko nespējam izdarīt. Ja? Un, ja ir sistematizēti dati pie šīs informācijas, un mēs atbildīgāk saņem informāciju vai pat kaut kādu automatizētu darbību, uzdevumu, tā kā Ilva teica. Ja? Un atgadinājumu neesamību darbi ir dārgi neefektīvi. Ja? Runājam par šo. Un tagad mēs pāriesim pie piemēriem. Es sākumā drusku ieskicēšu piemēru, un tad es aicināšu Lindu, kura parādīs jau dzīvajā, kā tā sistēma strādā. Mēs drusku tur dažus biznesa scenārijus paskatīsimies. Viens piemērs ir investīciju projektu uzraudzība, jebkāda veida plāni. Varam iedomāties budžeta uzraudzība, attīstības uzraudzība, investīciju uzraudzība, iepirkumu uzraudzība, jebkas. Mēs skatāmies, pieņemsim, šobrīd uz investīciju plānu uzraudzību. Ka, pieņemsim, arī līdzīgi izaicinājumi, grūti vizualizēt datus, ir sadalīti dati pa dažādiem Exceliem, tabulām un nav darba plūsma. Un šeit līdzīgi mēs skatāmies sākumā, protams, kā izskatās tas Excels, kādi dati ir vajadzīgi un kam viņi ir vajadzīgi. Bet, protams, tas tabulas tur ļoti sadrumstalots un kaut kur stāv. Mēs ņemam viņus, sistematizējam. Lietotāji, ja viņi pirmo reizi ieraudzīs šo, viņi ieraudzīs principā sev pazīstamu sistēmu, tāpēc, ka mēs to pašu Excel pārvēršam par aplikāciju. Un viņi ieraudzīs tur
departamentu, projektu nosaukumu, projektu vadītāju, tur projektu ilgumu vai tur apstiprināšanas statusu vai vēl kaut kas. Un tur ir tādas interesantas podziņas. Viena ir darba plūsma, kur mēs varam paši redigēt, to mēs parādīsim. Un ļoti smuka podziņa visualize this view. Tas ir angliski, bet mēs varam novizualizēt. Ko tas nozīmē? Tad mēs uzreiz nepastarpināti biznesa cilvēkiem varam iedot tādu skatu no šiem datiem, un viņi vairs neprasīs. Ja, pieņemsim, viņš gatavojas sēdēji, viņš nav informēts, kas notiek ar iepirkumiem, ar attīstības vai investīciju plāniem. Viņš paprasīs, kamēr viņam kāds no tā sakropļot Excel kaut ko sagatavos, paiet laiks un jau ir pa vēlu. Ja? Tā mēs uzreiz skatāmies, es no rīta uztaisu savu rīta kafiju un jau redzu, ka man tur iepirkumiem pamainīja status. Man nevienam nav jāprasa. Tur var tikt izmantots arī dažādas krāsas paša aplikācija. Tas nozīmē, mums pat nav jāiet tur Power BI, lai ieraudzītu, ka dažiem projektiem mums prasās precizējumi. Daži ir apstiprināti, dažus tikko aizpildīja, bet vēl nepieteica. Ja? Un tas notiek saskaņā ar plūsmu. Un pašam lietotājiem arī tas draudzīgs skats etipiņiem. Un mēs tagad pārslēgsimies varbūt uz to demo. Ko mēs demo apskatīsimies? Mēs apskatīsimies, kā izskatās aplikācija, kā lietotājs var pielāgot sev skatu, tāpēc, ka vadītājs, piemēram, negrib redzēt daudz informācijas. Viņam vajag tā kodolīgi. Tur prioritātes, plāni, statusi, viss, jā, piemēram. Un tad mēs varam paši vai pats lietotājs pats sev var pielāgot dažu klikšķu laikā. Jo, ja ir sistēmā, pieņemsim, custom izstrādāta un cieta, tad bieži vien mums jāprasa izmaiņu pieprasījums, jāmaksā naudu izstrādātājiem, lai kaut ko tur mainītu, izskatos vai pārskatos. Jā, sveicināti visiem. Tad, es paturpināšu būt to, ko jau Ilva nedaudz ieskicēja, bet vairāk ar fokusu tieši uz biznesa lietotāju skata. Un tad pirmavots, šis ir kā paraugs investīciju uzraudzības sistēmai, ko var izveidot, izmantojot konkrēti jau Power Apps. Un tad šis ir tieši ar modeļa virzīto izstrādi. Un tad pirmavots ir Excelis, varbūt dažādi Exceli, un tieši jau dataversā, kas jau ir Power platformas, datu bāzi mēs varam veidot entitījas, varam veidot relācijas, un viņas arī salinkot un attēlot. Šeit, mēs redzam visus investīcijas plānus, mēs varam pielāgot skatus. Pieņemsim, no vadības puses mums nav nepieciešami redzēt tik daudz Excel kolonu, jeb jau datu bāžu kolonu, tad mēs varam to pamainīt atbilstoši mūsu vajadzībām. Un mēs arī redzot, ka ir nepieciešami precizējumi, mēs varam saprast, pie kura mums varbūt iet palūgt kaut kādus precizējumus vai noskaidrot, kas konkrētajā projektā notiek. Mēs varam pievienot, vajadzīgās kolonas, un no biznesā tāda lietotāja puses tas ir diezgan vienkārši un nav nekas tur speciāli jāiet pie izstrādātāja vai jājautā lūdzu vai arī lūdzu datu bāzē apskatīties, jo datu bāzē jau visi šie lauki ir un vienkārši jau Power Appā tad mēs jau varam viņus pielāgot mūsu vajadzībām. Mēs arī varam izmantot filtrus. Ir nepieciešami, pieņemsim, saprast, kā veicas kādai iestādei. Piemēram, interesē iestāde. Šeit mēs varam atlasīt no drop-down lista, kura iestāde tā ir. Varam arī paskatīties, vai projekts, pieņemsim, pēc kritērijiem, vai projekts tiks īstenots. Un tad notiek datu atlase, un mēs atlasam jau konkrētus ierakstus. Un tad arī atverot, mēs varam paskatīties. Šeit arī tā minētā biznesa procesa plūsma. Konkrēti šajā projektā mēs redzam, ka projekta stadija pabeigts, dienas līdz projekta beigām jau ir realizēts, jau ir pabeigts, un kad ir pēdējais datums, kad dati tika atjaunoti, un ar visām ievadlaukiem. Un es jums parādīšu, kā tas izskatās pašā jau biznesa procesa plūsmas rīkā. Šeit ir attēloti tie paši posmi, kas ir redzami šeit. Tātad pēc biznesa vajadzībām mēs varam pielāgot, kas konkrētā posmā mums ir vajadzīgs no lietotāja, lai zinātu,
ka mēs varam virzīties tālāk uz nākošo posmu. Un tad šis ir parauga nolūkos ļoti vienkāršots, lai vienkārši saprastu, ka tā nav nekāda raķešu zinātne, ka ir ļoti viegli un veikli var pievienot arī kādu jaunu posmu. Pieņemsim, mums pēc precizēšanas ir nepieciešama saskaņošana. Un mēs varam veikli to pievienot un saglabājot, tas tiks atspoguļots jau pašā jau aplikācijā. Un izveidojot, mēs varam, esot kaut kādā konkrētā posmā, mēs redzam konkrētus laukus, kas ir obligāti aizpildām, bez kuru aizpildīšanas mēs nespējam virzīties ne uz precizēšanu, kur no uz tālākiem posmiem. Un tad varam ievadīt informāciju gan jau pašās sekcijās, datu laukos, vai jau ņemt kā paraugu jau konkrētiem datiem, kurus mums ir jāievada. Un tad varam tos ievadīt. Un tad pēc prioritātēm, projektu vadītāju. Un tad projekta stadija paliek plānots. Plānoto sākuma datumu jau mums piedāvā kā izvēle kalendāru, plānoto summu un atjaunošanas datumu, ka mēs esam aizpildījuši. Un tad mums parādās, ka projekta stadija ir plānots, dienas līdz projekta beigām tiek aprēķinātas un kad ir dati atjaunoti. Un tad mēs arī varam veiksmīgi virzīties tālāk uz nākošo posmu, kur jau ir attiecīgie nākošie lauki, kāds ir finansējuma avots. Šo visu var datu bāzē, tajā dataversā arī likt validācijas un saistītos izpildītājus. Un tad jau pēc šī mums mainās, ka projekts tiks īstenots un mainās arī status, kas jau ir īstenošanā. Izveidojot šo pieteikumu, tad arī mēs varam, izmantojot jau Microsoft Power platformai, kas ir Power Automate, mēs arī varam, protams, sūtīt ēpastus, atgādinājumus. Un ir arī ēpasts par jauna projektu izveidi. Protams, tur var pielāgot, ka ir atgādinājums līdz termiņa beigām. Šis ir vienkārši kā paraugs, ka to var izdarīt ar Power Automate. Un tā kā tāds paraugs no manas puses. Jā, tās piemērs, ko Linda varbūt ilustrēja, viņš parāda, ka principā kontroli ir jūsu rokās par risinājumu, ir iespēja mainīt plūsmu, un ļoti svarīgi, kā lietotāji uztver sistēmu. Pēc, kad mēs izstrādājam, ja lietotājiem būs sarežģīti daudz informācijas, viņi pretojas jebkādai sistēmai, lai cik viņam laba būtu. Tāpēc labi novadīt viņam tieši to informācijas daudzumu, lai viņš aizpildītu. Un tad viņš zina, ka viņš savu uzdevumu ir izpildījis. Un tad daudz vieglāk lietotājs piesaistīt tai darbībai. Citādi var, lai neapmaldās. Un tad mēs paskatīsimies varbūt vēl vienu turpinājumu no Paula. Mēs paskatīsimies no vizualizācijas viedokļa tieši šim pašam risinājumam, ko mēs pat rādījām, ko Linda izveidoja tādu prototipu. Un Pauls parādīs, kā mēs no biznesa, varbūt no vadītāja, no vadības puses skatāmies uz rezultātiem un iedomājamies, ka mēs gribam iegūt sev kopsavilkumu vai kaut kādu atbildi uz jautājumiem, kas notiek šajā etapā vai šajā projektā. Tā ceru, ka redzat manu ekrānu. Tad būtībā jūs atceraties, Viktors stāstīja par to pogu Visualize this view, un tad viņu uzspiežot, Power BI uzģenerē kaut kādu atskaiti, kur jūs pēc tam viegli varat rediģēt. Tad jūs redzat, ka tas viss līdzīgi kā Power Appam notiek web vidē. Noteikti, ka lielāka daļa no jums ir strādājuši ar Power BI nekā ar Power Apps, tāpēc varbūt kāds jau zina šo visu. Un tad mēs varam varbūt lūgt pacelt roku, kas ar Power BI ikdienā kaut ko ir darījis no klātesošiem. Jau ļoti daudz. Daudz vairāk nekā ar Power App. Tas nozīmē jautājums, no kurienes dati nāk. Jā, tieši tā. Un tad tas, ko varbūt kāds acīgāks cilvēks pamanīja, ka tie dati ir tieši tie paši, tātad dati par investīciju plāniem, datubāze ir tieši tā pati,
kur, piemēram, tika ievadīti jauni dati par tātad konkrētiem investīciju projektiem, par viņu, kurās stadijās viņi ir, un viss nāk no tās pašas datu bāzes. Un tad, piemēram, vienu scenāriju, ko mēs gribam izspēlēt, kas varbūt ir kaut kas bišķiņ uz to pašu pusi, ko iepriekš jau minēja Aldis par to atrodi pats, bet te ir varbūt vēl viens solis dari pats, jo tā, teiksim, iespēja arī biznesa lietotājiem tā kā atrast informāciju, tad, kad viņi jau ir sakārtot, ir daudz vienkāršāk, jo jūs jau kā datu analītiķi varbūt daži zinat, ka bieži vien tā kā datu tīrīšana, transformēšana, viss pārējais aizņem kādus 80% no laika, un šeit, kad Power tie datu lauki ir fiksēti, tur kļūdīties praktiski neiespējami, jo tu, piemēram, datu laukā var ievadīt tikai datumu, summas laukā tikai summu un tā tālāk. Tas nozīmē, ka šie dati jau ir tīri, strukturizēti, un tie 20%, kas parasti no datu analītikas paliek pāri, to jau biznesa lietotāji daudz vieglāk var izdarīt paši, jo tās tehniskās zināšanas, kas ir vajadzīgas, ir diezgan niecīgas. Piemēram, pirmais piemērs būtu, ja mēs esam kaut kāds biznesa menedžers un investīciju plāna uzraugs galvenais, un mēs gribam saprast, šeit ir tie četri investīciju plāniem, ir nepieciešama kaut kāda precizējuma. Un mēs varbūt gribam sakontaktēties ar šiem cilvēkiem, kas ir atbildīgi par šiem plāniem, un pajautāt, kāda ir tā stadija, kāpēc tur kaut kas nav, vai, teiksim, to negluži pilnu automatizācijas procesu, bet kaut vai tādu vieglu piemēru ar to, kad mēs gribam saprast, kāda ir stadija. Mēs varam vienkārši aiziet uz šo te konkrēto lauku, nepieciešamie precizējumi un paskatīties jau tālāk kaut kādu projektu informāciju, kas tad ir attiecīgi projektu summa. Kaut kā šodien internets laikam ir lēnāks. Projektu summa, tur ir projektu vadītājs, kaut kādi beigu datumi. Kā jau IT konferencē kaut kas parasti neiet, tas ir ok. Jā, tad šeit var redzēt, tad, piemēram, kad plānotais beigu datums ir tuvāk par gadu, tad tas ir sarkans, ja ir vairāk par gadu, tas ir tad zaļš. Varam jau sakontaktēt konkrēto projektu vadītāju, un tas viss tā kā ir bez šo e-pastu sūtīšanas tehniskiem cilvēkiem, lai pajautātu, kā tur tas notiek vai tas notiek. Tad kā pašapkalpošanās portāls, tad dari pats, kā es to varētu nodēvēt. Otrais mazais piemērs šeit ir varbūt tiešām jau par to darīšanu. Šis bija vienkārši piemērs, kā var apskatīt kaut kādu papildus informāciju, ko varbūt jums analītiķis pirmajā brīdī nav uztaisījis, ielicis atskaitē vai tam līdzīgi. Bet otrs variants, ka jums vajag kaut ko apskatīt, kas tur tiešām nav, un varbūt izveidot kādu vizualizāciju pašam. Kā šeit piemērs varētu būt, ja jūs vēlaties apskatīties, tātad kādas ir tās plānotās investīciju summas pa dažādām prioritātēm. Tā kā es varbūt bišķiņ tā pasteidzos, bet tā brīnišķīgā lieta, ka tas viss notiek ar peli, tad te ir poga edit, vienkārši uzspiežu edit un esmu tādā kā jaunā nedaudz skatā, kur ir kaut kādas papildus vizualizācijas, ko jūs varat uztaisīt un pārveidot un tam līdzīgi. Un pats galvenais šeit sānā, tad ir tieši tie paši datu lauki, ko mēs jau redzējām, kas ir ievadīti šajā te aplikācijā. Un, piemēram, šajā kā to bija summas ir sadalītas pa dažādām prioritātēm. Tad tā, mēs, piemēram, vienkārši ar drag and drop varam šeit ievilkt plānoto summu, tad redzēt, kāda ir plānotā summa, un tad pasīties, piemēram, kādas ir tās dažādās, kā tad sadalās attiecīgi tātad rādītāji. Te, piemēram, var redzēt, kad ir 8. prioritātes investīciju projektu ir daudz, 1. prioritāšu maz. Ok, tad varbūt tas ir kaut kāds skats, ko mēs gribam prezentēt valdē vai vēl kaut kam. Tad mēs varam šo skatu, protams, vēl padarīt glītāku, nomainīt nosaukumu un visas šīs mazās lietiņas, ko atkal var izdarīt pats lietotājs. Un galvenais ir saglabāt tā, lai arī visiem citiem lietotājiem, kas šo pašu atskaitu lietos, būtu redzama tieši tā pati informācija. Tādā veidā nodemonstrējot, ka tā dažreiz arī dari pats un meklē pats, nav nemaz tik sarežģīti, kā varbūt tas ir pierasts, kad ir jāprasa tur kaut kādiem datu inženieriem, lai viņi no datubāzēm ar SQL vai citu valodu palīdzību vēl kārā datus. Un otrais piemērs, ko es varbūt gribētu parādīt, ir par tādu tēmu, kas varbūt saista jums daudziem, jo varbūt jūs tās ikdienas ir dažādas, visādi biznesa procesi atšķirās, bet viena lieta, kas varbūt jums ir diezgan līdzīga, ir budžeta plānošana un budžeta izpilde.
Un tā kā tas piemērs un tāds šobrīd varbūt vēl nav tā kā nekas tam līdzīgs izstrādāts, bet ideja, ka šo te pašu ievadu formas un šādu veidu procesus, kas iet tā kā soli pa solim, varētu pielāgot arī budžeta plānošanai. Tad budžeta plānot tā kā katrai pozīcijai ir ievadu lauks, kur var ievadīt, kāds tad būs, piemēram, jums šī gada plānotais budžets. Tad aizsūtās, piemēram, notifikācija kādam vadītājam, lai viņš apstiprina šo budžetu un tā tālāk. Un šīs te atskaita tad ir veidota ar ideju, kad mums ir ievadīti šie te budžeta lauki, un no kādas grāmatvedības sistēmas datubāzes vai kaut kur citur, no datu noliktavas vai vienalga, kur jums glabājas tātad dati par jūsu budžeta izpildi, kur ir jau dati tātad par rēķiniem, kādi rēķini ir saņemti, par kādiem pakalpojumiem, rēķina pavadu dokumenti un tā tālāk. Tad mēs šīs divas lietas apvienojot šajā pašā data driven modelī. Tad viens būs tie ievadas lauki par budžeta plānošanu, otrs ir izpildi. Mums kopā sanāk aptuveni šāda te atskaita. Tad viens scenārijs, ko mēs te redzam, ir, ka, piemēram, budžeta izpilde, tad šeit redzat ir procenti, 100% nozīmē, ka budžets ir pilnībā iztērēts. Šeit redzam, ka it kā viss pagaidām liekas zaļš un esam turamies tajā budžetā, ko esam plānojuši. Bet citreiz ir diezgan noderīgi papētīt dziļāk, tad vai kaut kādā apakšpozīcijā, zemākā pozīcijā nav bijuši kaut kādi sadārdzinājumi, un tad es atklāju šo pašu iespēju edit. Un, piemēram, šoreiz patīties, kādi ir bijuši finansējuma avoti, tad kā šis te pats, šī paša budžeta izpilde sadalās jau sīkāk par finansējuma avotiem. Pēc neilga brīža varam redzēt, ka šeit jau pavarās nedaudz cita aina. Tad redzam, ka pārsvarā visur ir, tad mēs iekļaujamies budžetā, ir viena pakalpojuma, kas tūlīt jau būs iztērēti, bet ir vieni ambulatārie pakalpojumi, kas tātad šajā gadījumā ir jau ļoti pārtērēti. Jā, varbūt tas, ko es aizmirsu sākumā pieminēt, ka tie dati ir par, piemēram, slimnīcu pārvaldību. Idejiski, tad te var izvēlēties slimnīcas, kaut kādus mēnešus, par ko ir runa. Un tad tas, ko mēs atkal gribētu izdarīt, ir sīkāk papētīt tos ambulatāros pakalpojumus. Tad ejam atkal līdzīgi, kā es jau iepriekš rādīju. Piemēram, mēs gribam apskatīties tieši ambulatāros pakalpojumus pa EKK posteņiem. Šeit mēs redzam, ka krietni liela daļa no tiem izdevumiem ir bijuši tieši par pakalpojumiem. Mēs kā varbūt vadītāji vai kāds finanšu cilvēks gribam saprast labi, kas tad bijuši par pacientiem vai kādu citādu sadalījumu, kas tad ir iztērējuši šos lielās summas. Šeit atkal varam redzēt tādu interesantu skatu, kur ir tieši viens klients pakalpojumi. Līdz ar to vajadzētu varbūt saprast, kas tur ir bijis, kāda rēķini, kas par pakalpojumiem. Un mēs tieši tāpat tālāk varam arī aiziet uz šo te jau pamatojumu dokumentu, kas, kā jau teicu, nāk no, piemēram, grāmatvedības datubāzes. Un jūs šeit jau varētu redzēt konkrēti, piemēram, te ir kaut kāds rēķins par pakalpojumu, kas ir izmaksājis mums 4,5 tūkstošus. Un jūs redzat, ka šo te atbildīgais darbinieks par šo rēķinu ir bijusi Dace, un jūs uzreiz varat, teiksim, Dacei pajautāt tā, kas tas ir bijis. Mums šis pakalpojums nav peļņu nesošs, ka tad kaut kas nav labi, mums vajadzētu kaut ko ar to darīt vai tam līdzīgi. Tā kā šādi diezgan viegli jūs varat šķetināt to puzli kā menedžeris bez kaut kādiem tehniskiem cilvēkiem, datu analītiķiem, datu inženieriem un tā tālāk. Tur ir viena datubāze, kurā jūs mierīgi paši varat ierakties un atrast kaut kādu jums vēlamo informāciju. Tā kā līdzīgi kā PowerUp izstrāde, Power BI izstrāde, piemēram, šādā gadījumā ir daudz vieglāka, jo, kā jau teicu, tie dati ir satīrīti. Līdz ar to drag and drop, tā kā es šobrīd esmu nodemonstrējis, mēs visu varam diezgan viegli tad atrast un rediģēt. Nu tālūk. Tā kā tas bija tāds īsā demonstrācija par Power BI. Varbūt kaut kādi jautājumi, droši. Daudz no jums jau ir eksperti droši vien tajā. Jā. Labi, tad es saku Paulam paldies. Tā. Mēs varam virzīties tālāk.